spēlēju kādus gadus 12, 13. Hokejs sākumā es ar citu sporta veidu nodarbojos, kas arī bija uz ledus. Tad kaut kā paralēli sāku hokeju spēlēt un iepatikās un turpināju. Gribētu domāt ātri spēlētāji. Tehnika mazliet klibo, bet es vairāk uz ātrumu slidoju. Noteikti pirmais čempionāts bija Japānā. Redzēju pirmo lielo tādu sieviešu hokeju, pirms tam es nebiju redzējis klātienē. Jā, tas bija tāds piedzīvojums. Vairāk es tur biju tāds atbalsta punkts, fanotājs, bet jā, nekad nevar būt droši par savu vietu, bet ir konkurence, jaunās nāk, tā kā tas motivē vairāk strādāt. Man šķiet, ka jebkura komanda var uzvarēt, jebkura, vismaz mūsu grupā. Tagad ļoti daudzas komandas pielikušas, tā kā nevar tā pateikt, ka, piemēram, mēs būsim pārāks vai Kazahstāna vai Slovākija vai jebkura.